Ja? Un, nu, un tu, kas esi maksājis, ja tu būtu maksājis, nenāktu vēstules un nezvanītu. Ko tu nāku dirds, tu klai dirds tam, kā pēdējais teču? Tu vismaz nevari būt godīgs cilvēks un pateikt draugiem, jā, es nevarēju samaksāt, sorry, Džeki, nesamaksā. Tu tik grūti neko to pateikt? Блядь, чё, эй, стой, за язык никто не тянул. Вот, вот ты, цман, вот это тут, дикман, садайся нахуй. Он лежит узы нашу. Он ты не был сама, бегал, джи маны, шо, хупат, без мосталовность, поэтаж. Воитаж, смерть на остался, он так, во, лудзе, пока, лудзе, если переслышу, ну, со своей пасти на сходу, я тебе познаю, что без мосталовность, потому что воитаж, смерть на остался, и искали с наводом. Вине, без мосталовность. Так, иду-ка с телефона. Tu esi paņemuši tavu personu skodu, vārdu uzvārdu, viņiem uz bezmu stālu uzrunišu, mums pasīšu, es vēl neesmu maksājis. Dodas tev. Savu personu skodu. Es tu pajautāju. Savu kodu. Es viņiem pajautāju. Es vēl neesmu maksājis. Personu skodu, mūsu personu skodu. Nozums nepareizi uz tabili. Lai es viņiem pazvanot un paļūtāt. Stabili viski nosaukt nepareizu. Ir iemaksājusi uz Jāņa Laura, tās un tās skots nav viņa. Viņa pateiks, jā vai ne? Vai nu stāvās mēs? Es vēl man tā pazvanot. Es vēl neesmu maksājis. Jā. Nekur es nahu neiešu! Es viņam nedarīju. Garām tik. Es zipu, Bet pasaku uzreiz, man. Tu pats ir. Džovi, skatās virsū. Viss līdz... Klausies. Nei prom, nei prom! O, savu vārdu, tu sūdīji. Tikim viņš ir. O, o, an...